Līksnas kapos tiek atklāts piemiņas akmens kritušiem nacionālajiem partizāņiem. Vēl zemāk. Tomēr zemāk. No šodien te jau ir, kad mirušie dzirdēs Dieva tēla balsu. Un tie, kas būs dzirdējuši, dzīvos, ka Tēvam ir dzīvība pašam sevī, ka Jis ir devis Dēlam dzīvību pašam sevī un ir devis jām. Tad lūdzu, ja kuram kas sakāms, tad varat šeit pateikt savu vārdu. Godājamie liksnēnieši, ir pagājuši 2 gadi, kopš mēs pulcējāmies šeit, lai godinātu kritušo piemiņu, lai veidotu viņiem svētītu atdusu dzimtā pagasta kapsētā, lai pieminētu kara upurus un atgādinātu mūsu nākamajām paudzēm par to, ka mūsu tēvi un vectēvi nav velti savas dzīvības atdevuši par savu tēvzemi. Nu šodien mēs esam soli tālāk. Šodien visus šos kapus apvieno vienots krusts. Un man gribās šodien atgādināt to, ka veicot pārapbedīšanu, vienīgā zīme, kas katram no viņiem bija svētītais medaļons. Tas nozīmē, ka ticībā viņi bija savas dzīvības nolikuši. Un tādēļ, lai šis krusts pār viņiem visiem ir tā kopējā ticības zīme, kas viņus apvieno ar ticību Dievam, kas viņus apvieno ar savu tautu, kas viņus vieno ar mūsu nākamajām paudzēm. Brāļu kapu komitejas vārdā es gribu izteikt sirsnīgu pateicību Daugavpils rajona vadībai par to, ka bija iespējams šo piemiņas zīmi realizēt. Un es ceru, ka šī vieta būs tā, kur jaunā paudze varēs šo vienību ar iepriekšējām paudzēm izjust, atnākot šeit un godinot viņu piemiņu. Lai svētīta viņu atdusa,
un lai tā kalpo par stingru pamatu mūsu jaunajām audzēm un mūsu valstī. Dārgie latvieši, es no tos grupas esmu viens pats šeit, kuru var pateikt un lūdzu pievienot tos, kuri vēl šodien nav, kuri guļ mežā dēļ. Ir tāds Andrejs Vanaga, Vaivada Jānis, tie vēl mežā atradās. Es gribu pievienot viņus visus pie šā goda. Tagad vēl tāds Marcinku Jāzaps, kas Sibirē dus. Pagājušā gada viņš miris. Rašovska Pīterets, tas vēl plāvāja Sibirijā. Un es te zināju Morkana Kazmeri, Lozdas Pieteriti un Jūbuļa Antonu. Tie no manas grupas. Es šeit viens, tā kā šodien esmu šeit. Tā kā, kas zina un palīdziet varētu tos, kas guļ vēl mežā. Lai būtu tas gods. Atrodamies pie šī pieminekļa un nāk prātā tādas domas, ka mūsu valsts, mūsu tautas likteņgaitas allas bijušas lielu pārbaudījumu pilnas. Un parasti jau latvieši ir tā tauta, kas atskatās pagātnē, viņu ciena, pagātnē arī iedvesmo mūs šodien. Un kā prāvesta kungs teica, novembris ir tas mēnesis, kad daudz mums ir svētu dienu mūsu valstī, mūsu tautai. Tas ir rīt, 18. novembris. Un šie cilvēki, kas šeit tagad atdusas, tie bija tie, kas ticēja mūsu valstiskumam, mūsu vienotībai un mūsu nākotnē. Mēs pateicamies viņiem par to viņu iekšējo dvēseles pilnumu, kas nesa gadiem ilgi un kuri nevēlējās tapt pakļauti ne no vienas varas. Lai mūžīgi paliek takas, kas ved uz šo pieminekli, un mūžam mēs būsim pateicīgi viņiem par šo darbu. Mēs pateicamies jums, un Raina padomes vārdā es gribētu pateikties visiem tiem, kas piedalās šodien, kas piedalījās pārabadīšanā un šī pieminekļa izgatavošanā. Vēl es gribu pateikties arī bijušajam manam priekšgājējam Jānim Geibam. Viņš lūdza nodot jums sirsnīgus sveicienus un atvainoties, ka darba rezultātā viņš nevar šodien piedalīties. Paldies! Tautieši, mēs šeit esam sanākuši, lai noliektu galvas to pieminot tos, kas nevarēja savai Latvijai pāri darīt, kas aizstāvēt gribēja savu Latviju un savu tautu. Pa visu mūsu Latviju ir izkaisīti šādi nacionālu partizāņu kauli. Kā nosēts visur ir. Mēs maz vēl esam atraduši, bet daudz mums vēl jāmeklē un jāatrod. Un ja kādam ir kas zināms, tad lūdzu to neturēt pie sevis un palīdzēt arī atrast. Tas ir viens, kā saka, simbolisks šie 5 cilvēki, kuri ir atrasti un apvedīti kā pienākās. Bet vēl pilni meži, pilni, kā saka, lauki ir ar noslēptiem, kur Čeka ir noslēpusi. Ņemiet vērā, kad nošauti apmēram pēc mūsu aprēķini ir 15 000. 45. gadā mežos bija 9000 labi apbruņotu vīru, no kuriem 2/3 ir noteikti iznīcinātas, vai pat vairāk. Bet pārējie ir bijuši pa visu plašo Krieviju, kuri bija, kā saka, 1976 lēģeri, 273 cietumi un 75 psihiatriskās cietumi. Tur ir aizgājuši bojā viena liela daļa arī no tiem, kas, kā saka, netika nošauti uz vietas. Čeka savus pēdas slēp vēl šodien un palīdziet viņas atmaskot. Nu, es vienīgi varu izteikt
mēs esam te 3 izdzīvojušie partizāņi un simboliski no katru esmu spējīgs nolikt vienu ziediņu. Tas ir, kas mēs atbraucam no Rīgas. Bet izdzīvojušie gaužam maz ir. Tautieši, ņemiet vērā, kad mēs uzvarēsim, bet uzvarēsim tikai, ja mums būs vienprātība. Un ja mums vairs nebūs iespējas mūs skaldīt. Čeka vēl ir stipra, Čeka vēl skalda un skalda uz katru vietu. Neļaujieties, nepadodaties, esiet latvieši kā bijāt. Paldies! Varbūt kāds tagad gribēs pateikt. Tad jūs pastāstiet, jā, kā bija pirms 2 gadiem un kāpēc jūs sākāt šo pārapbedīšanu? Nu, tā bija Daugavpils rajona un vietējo līksnēniešu iniciatīva, jo bija zināms, ka Nīcgales pagastā pie bijušā pagasta nama, kur pēc tam darbojās tātad Čeka vietējā, ja, tika savest un aprakti nacionāli partizāņi. Bija konkrēti cilvēki zināmi, konkrēti uzvārdi, ja, un tuvenieki arī bija aktīvi tajās domās, ka vajag kaut ko izdarīt, lai viņus pārapbedītu. Un tad, lai to visu izdarītu profesionāli un maksimāli, teiksim, precīzi tas viss būtu veikts ar iespējām identificēt, kurš ir kurš, tad lūdzu Brāļu kapu komitejas izpētes grupu to veikt. Nu, un jāsaka, mūsu speciālisti to arī veica. Un pirms 2 gadiem vasarā šeit notika pārapbedīšana, izvadīšana no Nīcgales draudzes dievnam un pēc tam lielā izvadīšana no Līksnes un apbedīšana šeit kapos. Vienojoties ar radniekiem, tika nolēmts, ka šie cilvēki netiks dalīti un, teiksim, Nīcgalietis, tur ir 1 nīcgalietis un 4 līksnēnieši. Un netiks teiksim, viens vests uz Nīcgales kapiem, citus šeit. Jo tika uzskatīts, ka tas kļūs par tādu kopējo piemiņas vietu tuvākajiem, teiksim, pagastiem, lai reizē tas būtu arī tāds vēstures moments, ja? Un tagad es sarunājos ar šī pieminekļa autoru un realizētāju Ivo Folkmani. Kā tapa šis darbs? Šo akmeni mēs atradām Daugavas malā. Tas ir no upes krasta paņemts
Nu, un šī te ideja iekalt tajā krustu, tā bija pēc arhitekta Dāņa Bērziņa projekta, un es to izpildīju. Upmaņa kungs! Tas viss apmainīts.